Šai ābelē ir tieši tikpat gadi, cik man. Mans tētis to iestādīja par godu manai piedzimšanai. Un iestādīja viņš to tieši šeit, jo šeit ir manas dzīves pati pirmā adrese. Saldus, Revolūcijas iela 18, dzīvoklis 4. Zviedru un Igauņu ziepju attiecību operā parādījās Latvija. Gimnāzijas izlaidumā mani vecāki uzdāvināja Namieka redzeni, izkaltu no sudraba Latvijā. Tās vērtīgākās dāvanas esot tās paliekošās. Visvērtīgāk nākotnē būtu, ja pēc visām dāvanām mums paliktu vairāk iecietības. Apjēgas, ka mīlēt nevajag pareizi. Mīlēt vajag vispār.